Raidījuma de facto iegūtā informācija ļauj pirmo reizi nosaukt, kas ir pērn Valsts drošības dienesta aizturētā un apcietinājumā mirušā Igora Bobira iespējamā kontaktpersona, kuru VDD varētu uzskatīt par Krievijas federālā drošības dienesta darbinieku. Tas ir Krievijas pilsonis Aleksejs Stovbuns. Vienā no Krievijas literatūrai veltītajiem portāliem Stovbuns sevi piesaka kā juristu pēc izglītības, žurnālistu pēc agrākās nodarbošanās, kā laimīgu ģimenes cilvēku un dzīvnieku mīli, kurš no darba brīvo laiku pavada ārpilsētas mājā rakstot stāstus. Par Stovbunu kā žurnālistu gan liecina vien daži raksti. Kā Kubaņas reģiona portāla korespondents viņš ziņojas par Krievijas un tās okupētās Gruzijas daļas Dienvidu Osetijas attiecībām ar separātiski noskaņotiem labējiem politiķiem Itālijā. Draugi, vai es varu uzskatīt, ka Venecijas republika ir atzinuši Doņeckas tautas republikas neatkarību? Jā. Šajā video redzama Itāļu delegācijas ciemošanās pašpasludinātajā Doņeckas republikā, kas tobrīd jau bija Krievijas okupēta Ukrainas teritorija. Šie paši politiķi un aktīvisti savās mājās ir cīnījušies par lielāku Veneto reģiona autonomiju no Romas, ir nodibinājuši Veneto Krievijas kultūras asociāciju, iebilst pret sankcijām, atzīstās augto Luhanskas un Doņeckas republiku neatkarību. 19. Gadā prokremliskie politiķi Verona atvēra Doņeckas tautas republikas pārstāvniecību, par ko Itālija izpelnījās notu no Ukrainas. Dargie draugi, esiet sveicināti no ofisa Verona, vislabākie vēlējumu republikas dienā. Esmu pārliecināts, ka republiku sagaida mierpilna, pārticīga un laimīga nākotne. No ierakstiem sociālajā tīklā Facebook redzams, ka 19. Gada sākumā Stovbuns, kurš tagad Latvijā izgaismots kā iespējamais Krievijas spēcdienesta darbinieks, piedalījās Veneto Krievijas asociācijas pasākumā. Tas bija veltīts biznesa iespējām Krievijas okupētajā Krimā. Stovbuna uzņemto fotorakstam izmantoja Kremļa finansētā propagandas mēdija Sputnik Itāļu versija. Veneto Krievijas asociācijas prezidents Zokatelli šajā rakstā atklāja, ka Stovbuns mudinājis klātesošos uz ekonomisko sadarbību ar Krieviju un ka Stovbuns palīdzēs organizēt Venecijas reģionu uzņēmēju un politiķu vizīti Krasnodarā, darbojoties kā starpnieks saziņai ar vietējām iestādēm. Lai gan Stovbuns ir noslēdzis savu sociālā tīkla Facebook profilu, interneta dzīlēs palikuši daži viņa ieraksti. No tiem var secināt, ka Stovbunam ir kontakti arī Serbijā un saistība ar militārām aprindām. Piemēram, Stovbuns komentējot Serbijas aizsardzības ministrijas ierakstu par Krievijā notiekošām tanku biatlonu sacensībām, atklāja, ka būs tajās klāt un jutīs līdzi citēju mūsu komandām – Serbijai un Krievijai. Uz to, kāda Serbijas militāra persona atbild uz priekšu brāli. Savukārt 20. Gadā Stovbuna un vēl vienu tā devētajā armijas dienā īpaši sveica prokrieviska Serbijas žurnāliste Dragana Trifkoviča. Viņa regulāri apmeklē Krieviju un neilgi pēc Krievijas pilnmēroga iebrukuma Ukrainā viesojās Rīgā un šeit sadejoja ar Latvijas Krievu aktīvistu Aleksandru Kaponenko, kurš pie mums zināms kā viens no Krievu valodas referenduma organizētājiem. Ir tāds cilvēks vārda Aleksejs Stovbuns, vai jums šis vārds, šī persona kaut ko izsaka, vai viņš figurē lietas materiāli? Jā, tas tāds provokatīvs jautājums. Ja es atbildēšu, ka jā, man kaut ko tas izsaka, jā, tad es atklāšu jau šo te informāciju, varbūt kaut ko no lietas materiāliem, varbūt tas... Varbūt es atļaušos šo jautājumu neatbildēt, ņemot vērā tiešām, kad esmu parakstījies. Intervijai nepiekrīt apcietinājumā mirušā Bobira advokāta Alla Barbaša, taču uz jautājumu, vai Stovbuns viņai ir zināms, apliecina, ka pēc viņas advokāta pieprasījuma Stovbuns minētajā krimināla procesā ir sniedzis rakstveida liecību. Tātad ar VDD lietu ir saistīts. Ierasti lakoniskus komentāros ir pats Valsts drošības dienests. Informējam, ka minētajā krimināla procesā Valsts drošības dienas turpina pirmstiesas izmeklēšanu un ka minētais Krievijas pilsonis VDD ir zināms. Vienlaiks pat laban no plašākiem komentāriem Valsts drošības dienas atturēsies. Advokāts Podres aizstāv vienu no četriem Valsts drošības dienas izmeklēšanā pērn aizturētajiem – certificētu detektīvu bijušo policistu Raiti Dolgo. Advokāts atklāja, ka viņa klients rudenī no apcietinājuma izlaists apmaiņā pret 30 000 eiro drošības naudu.
Es parakstījos par informācijas neizpaušanu, taču nu, varu apliecināt to, ka Raitim Dolgomam izteiktās aizdomas, kuras sākotnēji tika izteiktas, viņš kategoriski noliec. Viņš norāda, ka viņš nav veicis šādas darbības. Nerunāja par to, ka viņš nav zinājis par kaut kādu iespējams, tur kaut kādu personu saistību ar kaut kādām citām valstīm. Ja? Bet viņš arī noliedz vispār iespējamību par kaut kādu darbību veikšanu. Par progresu valsts drošības dienesta izmeklēšanā advokātam nekādu ziņu nav. Kratīšanās izņemtās ierīces un dokumenti joprojām nesot atdoti. De facto zināms, ka izmeklēšana par iespējamu sadarbošanos ar Krievijas federālo drošības dienestu attiecas uz vairākus gadus seniem notikumiem. Neskaitot Bobiru un Dolgovu, aizturēts tika arī jurists Aleksandrs Ļabikins. Trijotnē bijuši kopīgi biznesi, vairāk reģistrēti viena adresē Rīgā, Klijāna ielā, kur pērn arī tika veikts kratīšanas.